cilvēki mēdz teikt, ka ir tā ir, līdz brīdim, kad tas mainās. Vai atceraties laiku pirms mākslīgā intelekta, kad bija jāraksta, ko meklēt? Tagad varat to vienkārši apvilkt. Vai kad nevarējāt uzņemt burvīgus saulrieta attēlus? Vai arī laiku, kad tālruņa asistents nevarēja paveikt šo, noskatīt šo video un uzskaiti visas pieminētās grāmatas? Oho! Vai atceraties laiku, kad visiem tālruņiem bija samērā līdzīgas iespējas? Un tad tas mainījās.